Sveiks, Andri! Sveiks, Kaspar! Kur mēs patreiz atrodamies? Atrodamies izstāžu zālē Ķīpsalu, 2. hallē, Jā. uz mūsu triālu šovu konstrukcijām. Nu, Andri, pastāst, kā tad iet tev vispār triālu lietās sezona uzņem apgriezienus, kad pirmās sacensības, kā sagatavojies fiziski, emocionāli? Sezona uzņem apgriezienus, sniegs pazudis, sācis trenēties esmu nopietni. Pirmās sacensības Latvijas un Baltijas čempionāts ir pēdējā māja nedēļā. Varbūt izdosies aizbraukšu aprīļa beigās Zigaunijas čempionāts. Tev šogad arī skola jābeidz, ne? Jā, skola arī jābeidz 9. klase. Nu tā vecāki saka, jābeidz, jā. Sanāks apvienot visu? Un cerams. Nu, kādi izvirzītie plāni un mērķi šai sezonai? Nu, mērķi visaugstākie, protams, Latvijā un Baltijā. Proti? Nav varianti. Jācīnās par to čempionu titulu, kā vienmēr. Nu, šogad arī plānots kaut kur izbraukt ārpus Latvijas, uz kādu Polijas, Čehijas vai varbūt kādu Eiropas posmu. Ja izdodas atrast kādas papildus finanses, tad labprāt aizbraukt. Apstīties kā citi brauc un samēroties spēkiem. Skaidrs. Nu, kā tu gatavojies vispār? Trenējies bieži, kādā veidā fiziski, vai, teiksim, ziemā ar slēpošanu vai kaut ko ar peldēšanu vairāk nodarbojies? Kā vispār ir fiziskā sagatavotība? Baigi liela nepieciešama triālam ir? Ir fiziskā, protams, pa ziemu gāju, trenējos fizisko sagatavotību. Šā tad aizbraucu uz kalnu arī, tā priekam un arī sporta pēc. Un tagad jau gan fizisko, gan emociju. Un vēl tagad arī trenējos. Nu, kā tehnika? Šogad brauksi ar to pašu motociklu vai varbūt esi pamainījis kaut kādu marku motociklu? Nu, pagājuši gadu septembra beigās pamainīju marku un ar to, marku nepamainīju, bet kubatūru. Kubatūru un jauns motocikls tika iegādāts, tā kā ar to pašu arī braukšu šogad. Nu, skaidrs, Andri. Nu, un ko tu gribētu novēlēt visiem motosportistiem Latvijā jaunajā sezonā? Uzvars laikam visiem nevar novēlēt, bet spēku, izturību, lai tehnika nepieviļ. Tā jau viss būs labi. Galvenais veselība un braukta prātu, bet dulli. Bet dulli, jā. Nu, labi, Andri, lai tev veicās, tad veiksmīga sezona. Paldies! Paldies!